Turpinājumā runāsim par notikumiem Ukrainā. Krievijas uzbrukumi turpinās. Agresora karaspēka vadība šobrīd pieliek visas pūles, lai palielinātu karadarbības intensitāti un paplašinātu geogrāfiju ar mērķi maksimāli nogurdināt Ukraiņu karaspēku, izjaukt arī rezervju sagatavošanu un nepieļaut pārēju uz aktīvām uzbrukuma darbībām. Taču Ukraiņas karaspēks notur fronti un cīnās par katru kvadrātmetru savas zemes. Uz sarunu mums pievienojas zemesardzes komandieris brigādes ģenerālis Kaspars Pudāns. Labrīt. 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 Vērtējot aktuālo situāciju frontē. Sakiet, lūdzu, kur pat labāk notiek smagākās kaujas un arī kā jūs vērtējat, cik intensīvas tās ir? Pēdējie mēneši gan nav devuši nekādus rezultātus nevienai ne otrai pusē. Manuprāt, tie mērķi, kas bija Krievijai jau ilgāku laiku, protams, viņi saprot to, ka arī viņu tas iespēju loks arvien varbūt sašaurinās, dzirdot par to, ka rietumi lai vai kā lēnām, pamazām, tomēr turpina nodrošināt savu atbalstu Ukrainai un ja vēl pirms pāris mēnešiem mēs runājam par varbūt iespējamu uzbrukumu Harkivas virzienā un tur kā aktīvāko loku, tad tagad viss atgriezies atpakaļ, ko mēs redzam lielāko daļu kara darbības. Krievija mēģina iegūt tās teritorijas, ko viņi ir zaudējuši, bija iegūši sākotnēji Doņeckas, Luhanskas apgabalos un tagad varbūt arī visvairāk joprojām gan dienvidos, gan austrum frontē, man liekas, tās aktīvākās cīņas, kur, diemžēl, Krievijas puse gūst savus panākumus, bet mazus panākumus un tiešām atkal pēdējā mēneša atgriež mūs varbūt jau ilgstošāka laika. To, ka nav priekšnosacījumi kaut kādai varbūt lielāka apmēra uzbrukumiem vienas vai otras puses, es neizslēdzu. Vasara pat par sevi dot šīs iespējas, ja daudzi mēs esam redzējuši dažādas sagatavošanās darbus vienā un otrā pusē, bet kur esmu skeptisks varbūt tas, ka mēs jau šos 2,5 gadus tādas pavērsienas esam daudz gaidījuši pēc dažādiem faktoriem analizējot, bet redzam, ka šobrīd jāatzīst, ka īstenībā aizsardzības kaujas vai aizsardzība kā tāda, ja tam tiek dots laiks sagatavošanās un tas ir bijis, tad būs ļoti grūti pārraujami vienai vai otrai pusei, un tas tiešām prasa tad jau tādu visaptverošu dažādu ieroču spēku pielietošanu, lai varētu veikt kaut ko, un šobrīd es neredzu nevienā, ne otrā pusē, ka tas varētu mainīt tieši frontes līnijā. Man liekas, tā lielākā uzvara ir kaut kur jāuzvar dziļumā. Mm-hmm. Krievija, diemžēl, to dara jau arī no paša kara sākuma. Tagad atkal, man liekas, ir saprotot to, ka nekādu frontes līnijā taktiskiem panākumiem nespēja panākt neko operacionālu. Diemžēl turpina bombardēt, apdraudēt iedzīvotājus un kritisko infrastruktūru pakalpojumus un tikai tādā veidā mēģina sev panākt vēlamo rezultātu. Jūs minējāt, jā, protams, ka mēs zinām noteikšos ieroči arī militāru aprīkojumu piegādes no rietumiem Ukrainai. Minējāt, ka Krievija atsevišķās vietās gūst arī zināmas, tomēr nelielas panākumus. Vai tas tomēr ir saistāms ar to, ka nav tāda ievērojama šīs munīcijas ieroču pieplūde Ukrainas virzienā no rietumiem? Personīgi domāju, protams, ir bažas Ukrainas pusē. Mēs dzirdam, viņi mums atgādina un tiešām mums jāturpina atbalstīt viņu spējas īpaši, ja artilērijas pārākumu ik pa laikam. Tas tiek mums atgādināts par to, ka Krievija atkal varbūt ir iegūvis paritāti šajā jomā. Bet es neteiktu tikai, ka tādēļ viņi zaudīja. Man liekas, tas ilgstošais spiediens noturēt, man liekas, tas karavīriem ir pat būtiskāk ilgstoši atrodoties frontes līnijā, cīnoties, redzot ne tikai zaudējumus savā pusē, bet, manuprāt, psiholoģiski izturēt arī to, nu, tie uzbrukumi viļņi un tie nogalinātie Krievijas karavīri, ko viņi nogalina arī ir, man liekas, Ukrainas karavīriem to noturēties grūti un komandējušam sastāvam motivēt savus karavīrus un varbūt šeit tie dažreiz lēmumi tomēr tiek pieņemti par to, ka atstāt kādu taktisku zaudējumu un tomēr paglābt savus spēkus, varbūt neveicot tik intensīvas, tiešām drausmīgas, agresīvas kaujas katrā vietā un par katru nocietinājumu. Bet vēl par ieroču piegādāšanu runājot, atceramies, ka arī atsevišķas valstis paziņoja, ka drīkstēšos ieročus izmantot arī uzbrukumiem Krievijas teritorijā. Šādā gadījumā pie šāda scenārija jūsuprāt, kāda varētu būt Krievijas reakcija? Mēs jau redzam. Mēs redzam Krievijas reakciju, mēģinot dažādi vērsties pret rietumvalstīm pašām par saviem paziņojumiem, ko tas nozīmēs rietumvalstīm, ka arī viņas tiks ierautas karā, biedējot dažādi ar savu
gan saviem kodoli ieroči atkal draudiem vai kā citādāk. Nemaz nedomā par to, ka tādas ir arī tiešām pilntiesīgas Ukrainas tiesības prasīt palīdzību un citām valstīm tādu palīdzību arī sniegt. Vienlaicīgi mēs redzam arī Krievijas centienus padarīt sev par to, kurš vēlās mieru ja, pēdējo mēnešu, nedēļu. Piedāvājumi par savu versiju par pamieru vai Krievu prasības mieram, ko viņi gribētu panākt, ir atkal kārtējis mēģinājums informatīvā telpā sev padarīt par to, kurš ir šeit mieru nesējis un tam līdzīgi. Paldies Dievam, ka neviens jau vairs tam īsti nopietni netic un to neuztver viņu piedāvājums, ka tiešām īstenojums un tas arī neīstenosies noteikti tādā veidā. Tad viens ir skaļi paziņojumi, bet tad principā pilnībā izslēdzam šobrīd, ja kāda arī reāla militāra darbība no Krievijas puses, ja tiks izmantot šie rietumu piegādāti ieroči kādus citu valstu virzienā. Tieši militāras iedarbības neredzu. Viņiem tomēr arī ir savu kalkulāciju matemātiku, kā viņi saprot savas spējas un ko viņi var paveikt. Un viņi arī ļoti labi zina, ko var paveikt NATO, ja viņi tiek iedarbināti un lēmumi pareizi tiek pieņemti. Viņu vienīgā cerība būtu šāda lēmuma nepieņemšana. Bet drīzāk viņi izmantos savas iespējas veikt netiešās hibrīda apdraudējumas operācijas kaitēt, parādīt iespējams savas spējas, savu klātbūtni kaut kur radīt bažas neskaidrību. Tieši tā, kavēt varbūt arī šo lēmumu pieņemšanu. Es paredzu drīzāk šādu veidu vai mēģinājumu atriepties. Drošība mūsu reģionā, arī Latvijā. Cik sekmīgi to pat labam pilnveido, kas ir varbūt tas, ko, kur vajadzētu vairāk likt uzsvaru pie mums šeit pat Latvijā? Man liekas, mēs esam uz pareizi ceļi ar to, kā mēs saprotam savas iespējas nodrošināt savas valsts aizsardzību gan ar nacionālām spējām, gan ar sabiedrotajiem kolektīvā aizsardzībā. Daudz tiek veikts, lai gan attīstītu mūsu bruņotos spēku spējas, gan zemesardzes tā ietvaros, gan arī iesaistīt ar vien lielāku skaitu sabiedrotie, kuri jau šobrīd ir lielā skaitā šeit klātbūtnē un gatavi iesaistīties, bet lai būtu ar vien lielāks skaits sagatavotu kaujām arī un kara darbībai gatavu, tiešām gatavu nevis tikai uz mācībām ieradušos spēku izvietoties, arī ātri pārvietoties, arī papildus daudz spēku. To mēs veicam caur daudz dažādām apmācībām, kuras turpinās nepārtraukt arī šobrīd Kurzemes pusē notiekošās Baltops mācības, kas tiek atkal kārtējo reizi pārbaudītas sabiedroto spējas, nākt mums palīgā ierasties caur jūras virzienu, integrēties mūsu operācijās un kopīgi to veikt. Kas, protams, man kā komandierim liek lielākas vēlmes ir tiešām spēt mums arvien labāk un ātrāk varbūt attīstīties, iegādājoties mums un apbruņojot mūs ar nepieciešamo tehniku, kas pamazām notiek, bet vienmēr jau mēs kā komandieri vēlētos arvien ātrāk iegūt šos jaunos un papildus spējas stiprinošos ierīces un bruņojumu. Par zemesardzi runājot, nu šķiet jau sabiedrībā kādu laiku ir nostabilizējusies šī interese un vēlme pievienoties zemesardzē, bet kāda ir tā attiecība starp šo interesi un patiesībā spēju uzņemt zemesardzē un kā arī cik liels papildinājums šī gada pirmajā pusē ir vērojams? Jā. Interesi turpinās, lai arī tā ir samazinājusies salīdzinājumu 22. Gadu, bet atkal salīdzinājumu ar 23. Gadu es skatos uz pieteikumiem, tad iedzīvotāji un paldies viņam tiešām par šiem lēmumiem pievienojas joprojām zemesardzē. Un mums ir spēja un tā ir viena no manām prioritātēm, kā es vienmēr apgalvojos, akumulēt, uzņemt šos, tiešām nepievilt šos pilsoņus, kur šādu lēmumu ir izdarījuši, un viņus uzņemt un ātri apmācīt. Tāpēc šogad pieteikumu mums bijuši jau 860, jau vēl nesasniedzot pilnu pusgadu, mēs esam gandrīz sasnieguši to pašu skaitu pēc pieteikumiem kā pagājušajā gadā. Savukārt 560, es neteikšu tieši no šiem, kuri pieteikumi ir uzņemti, arī vēl no pagājušā gada kandidātiem, bet 560 šogad jau ir uzņemti zemesardzē, un lielākā daļa, aptuveni 360, ir arī jau pabeiguši pamatapmācību. Tāpēc, ja agrāk varbūt pamatapmācības mums notika retāk, tikai varbūt vasaras nometnēs, tad tagad skatoties uz mūsu vienību kalendāriem, tas notiek nepārtraukti. Jau sākot no janvāra, kur uzsākās pamatapmācības zemesargiem, ieskaitot tos valsts aizsardzības dienesta zemesargus, kuri arī šobrīd jau ir pabeiguši savu pamatapmācību, tad savu pirmā gada
individuālās apmācības pienākumu vai uzdevumu vai atbildību pret valsti viņi ir pabeiguši. Un tagad gatavojas kolektīvām apmācībām, kas būs mācību un namejas ietvaros šī gada rudenī. Cik mums kopā ir zemesargu valstī? Šobrīd visā bruņotos spēkos, ieskaitot tos zemesargus, kas ir ārpus zemesardzes, pašas mēs esam ap 10 000. Pašā zemesardzē pie 9 600, tad nedaudz skaits mūsu ir samazinājies, jo, kā teicu, pagājušā gadā mēs vairāk izmantojām iespēju tos, kas vairs aktīvi neapmeklē apmācības vai drīzāk vispār neapmeklē nosūtīt, ieskaitīt rezervē un veidot mūsu vienības tiešām uz jauniem motivētiem zemesargiem, kuri ir pieteikušies. Noteikti visiem šiem, arī nākamajiem, kas vēl pieteiksies, sakām lielu paldies par darbu. Paldies par sarunu šajā rītā. Jā, paldies jums. Paldies zemesardzes komandieris brigādes ģenerālis Kaspars Pudāns šorīt pie mums.